Šodien es Jurim nolūdzās devu iespēju skatīties viņām biļākos mūzikas kanālus. Un pēc tam Igors, nu tas jaunais klients, man pateica, ja es varētu, es jūs nobučotu. Beigās Eriks man saka, paldies, ka ieteicāt sporta paku. Es saku, ņemiet tak par labu. Veselīgs dzīves veids ir jāatbalsta. Šodien Lucijas tante man pateica, paldies, sieviņ. Beidzot varēšu visas tos kultūras raidījumus redzēt. Forši!